Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Lāčplēša dienu un Latvijas proklamēšanas 104. Gada dienu, klājā ir nākusi Sintijas Stipres zinātniskā monogrāfija, Latvijas valsts apbalvojumi, vēsturiskā izcelsme un tiesiskais regulējums. Šis ir pirmais zinātniskais pētījums par Latvijas valsts apbalvojumu sistēmu un par tās tiesisko regulējumu. Kādi iespējams līdz šim nezināmi fakti tajā atklājas par Latvijas valsts apbalvojumiem, arī par iespējām pilnveidot valsts apbalvojumu sistēmu, turpmākajās minūtēs sarunāsimies ar pētījuma autori Sintiju Stipri. Labrīt. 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 Grāmatas atvēršana notiek šodien, noteikti sveicam ar to jau, tas ir liels notikums un ilgi gaidīts, es saprotu, ceļš uz to ir bijis ne gadu, ne piecus, bet 15-20 gadu zinātniskā darba. Tas sākotnēji bija prognozējums, ka tas tā izvērtīsies. Patiesībā nē, sākums arī nebija par ordeņiem. Sāku pētīt valsts simbolu tiesisko regulējumu. Pirmais pētījuma objekts bija valsts karogs. Un uzsākot studijas juridiskajā zinātnē, bakalaura darbā es tikai konstatēju, ka ir lielas problēmas ar valsts karoga tiesisko regulējumu, tad tā tēma attīstījās tālāk. Un man maģistra darba ietvaros bija iespēja izstrādāt Latvijas valsts karoga likuma projektu, ko Saeima 2009. Gadā pieņēma, kas joprojām ir spēkā. Un, nu, kā maģistranta un patiesībā tas ir milzīgs sasniegums, milzīgs lepnums, arī pārsteigums, kad izdodas maģistra darba ietvaros izstrādāt likuma projektu. Kas faktiski ir jāiziet. Jā, un joprojām mēs ar to likumu dzīvojam. Protams, viņš mazliet ir papildināts atbilstoši laika vajadzībām. Un šī tēma, jo vairāks viņa pētī, jo lielāka interese par to radās. Un tad, protams, rindas kārtībā nāca valsts apbalvojumi. Jo es sapratu, ka sava īpašā statusa dēļ ordeņi valsts apbalvojumi arī kļūst par vienu no valsts simboliem. Nu, un tad doktorantūrā, kas jau ir pavisam cits jau līmenis, tad es pētīju valsts apbalvojumu tiesisko regulējumu, vēsturisko izcelsmi, kā viss ir sācies, ko vispār termins apbalvojums nozīmē, kāda ir apbalvojuma veidi, kā viņus piešķir, par ko piešķir. Un tā nu ir tapusi šī te pamatīgā biezā grāmata. Te ir tikai nepilnas 400 lapas, disertācija man bija 250 lapuses. Tā kā šeit ir iekļauta arī tā informācija, ko es nevarēju promocijas darbā iekļaut. Un, Jā, varbūt, ka tas varētu jums izklausīties pēc zināmas zaimošanas, bet tomēr dažos teikumos iespiežot šo 20 gadu pētījumu darbu. Kas ir tas būtiskākais, tas būtiskākie akcenti, ko jūs gribētu izcelt, ko jums ir izdevies šajos gados atklāt, noskaidrot, kas pašu varbūt ir pārsteidzis? Bija vairāki tiešām priekš manis, kā priekš pētnieces sensacionāli atklājumi. Pirmais vislielākais bija par to, kurš ir bijis autors trīs zvaigžņu ordeņa idejai kā tādai. Un pētot vēstures dokumentus, es atklāju, ka tas ir bijis mūsu pirmais ārlietu ministrs Zigfrīds Annemērovics. Iespējams, arī viņš pats ir izstrādājis pirmo statūtu projektu, jo statūtos bija noteikti ordeņu svētku diena, kas ir 26. Janvārs, tātad Latvijas starptautiskās de jure atzīšanas diena, kas Mērovicam pašam bija ļoti nozīmīga. Un par šo faktu vēl neviens vēsturnieks līdz šim vispār neko nebija pieminējis. Tādēļ nu, es ar lielu lepnumu arī kā ārlietu ministrijā strādājošs cilvēks var teikt, ka mūsu pirmais ārlietu ministrs ir bijis idejas autors pirmajam Latvijas civilajam apbalvojumam. Bet interesanti, ka šis ir pirmais zinātniskais pētījums par šo tematu. Tas nozīmē, ka jums bija faktiski bez tādas kolēģu veiktas zinātniskas priekšizpētes jākļūst par, nezinu, par celmlauzi šajā pētījuma sfērā. Jā, tā ir. Un rakstot arī promocijas darbu, saskāros ar problēmu, ka faktiski nebija literatūras. Jo par šo tēmu vispār ļoti maz rakstīts, ne tikai Latvijā, bet vispār arī pasaulē. Juridiskā zinātnē vispār šī tēma nav pētīta, vismaz man saprotamajās valodās Eiropas ietvaros nevien tādu pētījumu nav bijis. Tādēļ arī man ir prieks, ka šis ir pirmais pieteikums šajā virzienā pētīt. Un, protams, arī grāmatā ir aktualizēti vairāk jautājumi, kas ir savā ziņā varbūt izaicinājums arī citiem pētniekiem, paskatīties juristiem, vēsturniekiem, ko viņi saka, kā viņi šīs problēmas situācijas redz. Un es ceru sagaidīt arī kolēģu pārējo iesaistīšanos tēmas dziļākā izpētē, jo stāsts jau nav tikai par ordeņiem. Stāsts ir par tām vērtībām, kocspūgļu ordeņi, stāsts ir par visu tautu, par mūsu vēsturi.
ar ko mēs esam sākuši un kā šī apbalvojuma evolūcija ir attīstījusies laika gaitā. Un varbūt arī ar skatu nākotnē, kādiem apbalvojumiem vajadzētu mums būt, varbūt nepieciešams jaunas dibināt un tad arī par ko viņus piešķirt. Jā, nu par to arī gribējām jautāt jūsu viedokli un redzējumu par valsts apbalvojumu nozīmi šodien. Par cieņu pret šiem apbalvojumiem, par to, kāda tad loma šobrīd tam ir mūsu sabiedrības skatījumā, kā jūs teikt. Nu, apbalvojuma tēma vienmēr visos laikos ir bijusi interesanta ikvienam. Un lasot arī viedokļus presē, mēs redzam, ka viedokļi nav viennozīmīgi. Tas nozīmē, ka valsts apbalvojumi patiešām ir nozīmīgi visas sabiedrības un valsts mērogā. Apbalvojums pēc būtības tā ir savā veidā valsts un sabiedrības vērtības skala. Un tādēļ arī tik daudz cilvēki vēlas izteikt savu redzējumu. Vieni atsakās no apbalvojumiem, sakot, ka viņi nav cienīgi pieņemt. Citi savukārt ļoti, ļoti kāro pēc viņiem. Bet man ir iespēja bijusi tikties šī pētījuma rakstīšanas laikā ar daudziem apbalvotajiem, kas visu savu mūžu ir veltījuši kādu noteiktu darbu darīšanai, pat negaidot apbalvojumu. Un šie tie cilvēki, kas mums ir kā piemērs, tātad saņemot apbalvojumu, mēs viņus izceļam kā īpašus savā sabiedrībā, kā piemēru, pēc kuriem skatīties arī savu dzīvi varbūt veidot. Un gribētos, lai mūsu valstī ir vairāk šādu izcilu personību un arī izcilu sasniegumu. Ko valsts iegūst no savas puses, gribēju pajautāt? Tas ir tāds apusējs izdevīgums, jo cilvēki, protams, gaida kā pagodinājumu, kā cieņas apliecinājumu, vai arī valsts kaut ko no savas puses gūst, apbalvojot savus labākos cilvēkus par nu, attiecīgi būtiskiem profesionāliem sasniegumiem? Es domāju, ka noteikti, jo izceļot kādus konkrētus sasniegumus, izceļot kādu konkrētu varbūt cilvēku darbu, mēs arī visai sabiedrībā parādām, kas ir tās vērtības, uz kurām mēs ejam, kas mums ir svarīgas kā valstī, kā sabiedrībai. Valsts jau nav tikai kaut kāds abstrakts ēdziens, valsts tiesam mēs katrs, mēs, jūs. Un tas, ko mēs daram, tas arī veido mūsu valsti. Un jo vairāk ir šādi apbalvotu cilvēku. Un man tiešām liels prieks, ka mums ir daudz zinātnieku, mākslinieku, sportistu, citu izcilu personu. Un ja viņi no šie te novērtēti tiek sasniegumi ne tikai valsts mēroga, bet arī starptautiski. Mēs zinām, arī daudz mūziķi saņem pasaulē atzītas augstas balvas. Tas nozīmē, ka arī kopējās valsts prestižs no tā iegūst, ka mēs esam kaut arī maza nācija, bet mēs esam ļoti talantīga un stipra. Nu ko, noteikti daudz dažādu jautājumu ir apskatīts šajā ļoti skaisti arī vizuāli noformētajā grāmatā un vērtīgs izziņas avots visiem, kas interesējas par šo tēmu. Paldies liels par sarunu. Paldies. Vērtīgs arī pētniecības atbalsta teiksim, tā platforma tiem, kas vēlēsies kaut ko darīt tālāk un iespējams par tām nepilnībām, ko vēl koriģēt, uzlabot vai papildināt arī atsevišķus temats, ko noteikti, nu nevēl, kā mēs runājam, 20 gadu darbu mēs šeit nevaram 10 minūtēs cerēt izrunāt, bet tiešām paldies, ka šorīt atnācāt un lai priecīgi šī grāmatas atvēršanas diena. Paldies. Paldies. Mums pievienojās šīs pētījuma monogrāfijas autora Sintija Stipre par valsts apbalvojumiem. Tātad šī grāmata Latvijas valsts apbalvojumi vēsturiskā izcelsme, tiesiskais regulējums tiek atvērta.